esmu Rībiņa vidusskolas skolotāja un gatavoju jums parādīt, kā un ko mēs darām saistībā ar sportu. Rībiņu skolā ļoti daudz nosadarbojas ar sportu. Esam sportiski, piesadalījāmies projektā Sporto visa klase, 5. klase, jau 3. gadu, sportoj 5 reizes nedēļā. Un arī esam ekipēti, ir basketbola bumbas, spēlējam basketbolu klasēs, pītīkoši bārnu, lai sadalītos un uzspēlētu. Katrā klasī no 12 līdz 18 bārņiem noteikti ir. Un arī handbola bumbas, uzspēlējam handbolu, mocamīs. Vēl mūsu skolā ir ļoti populārs futbols. Un futbola bumbu klās ir pītīkami liels. Un arī tu cilvēku, kas spēlē futbolā, futbola mums arī daudz. Ļoti populāra sporta spēle ir floorballs. Šogad pat tikom pie formas mūsu workshops būs gatavs atvairēt jebkuru bumbiņu un ne ar plikam rūkom. Ļoti forši cimdiņi. Priekšmozeņiem arī diezgan jautri, krosains inventārs un dažaids inventārs, sokot no konusim, beidzot ar mozom barjerom, vortim un arī cits ļoti krosains inventārs, dažaids mēksts ārts. Tai, un vēl ne tikai sporta spēles, bet arī tādas kā badmintons mums ir populārs. Frisbees, diezgan populārs. Lielī mozī ļoti mīl un spēlē. Un kā karalīņa mums visam, tie ir vīkļatlētika. Vīkļatlēti vēl soca savā laikā ar labiem vacīm palikņiem. Palikņus mēs šobrīd nalītojam, jo zālī ir skaista greida. Zālī ropjamies pa virviem, skrīnam, lacam, gīvnam bumbu, matam bumbu, saspēlējamies.